Runājot par Latviju, ir jāatgādina, ka Latvijas valdība ir apņēmusies ievērot budžeta mērķi nākamajam gadam, lai 2012. Gadā sasniegtu budžeta deficītu, kas ir zemāks par Mastrihtas līguma noteiktiem 3%. Šo mērķu sasniegšana ir nepieciešama un būtiska, lai atjaunotu uzticību Latvijas tautsaimniecībai un bez šaubām arī panāktu valsts finanšu ilgtspēju. Kā rezultātā mēs varēsim slēgt pārmērīga deficīta procedūru, kas šobrīd darbojas pret mūsu valstī un tam visam rezultātā iekļauties augstākajā līgā ieviešot eiro valūtu jau 2014. Gadā. Lai to sasniegtu, mums nākamgad ir nepieciešams, precīzi jau šogad nepieciešams labi pastrādāt un izveidot nākamā gada budžetu ar budžeta konsolidāciju 435 miljonu latu apmērā, bet šaubām šis skaitlis var mainīties tautsaimniecības attīstības tempiem pātrinoties, palielinoties vai pasliktinoties, bet šobrīd šis skaitlis tāds, kāds viņš ir, un kā jau Juris pieminēja, tas arī ietilpst mūsu starptautisko kreditoru noteiktajā diapazonu, ko viņi mums prognozē. Arī jau Juris pieminēja kolēģu un starptautisko pētnieku darbus, kas liecina par to, ka fiskāla konsolidācija ir jābalsta uz izdevumu samazināšanu. Tas pirmkārt ir mazāk kaitīgs tautsaimniecībai nekā nodokļu paaugstinājums, turklāt izdevumu samazinājums ir noturīgāks. Un arī šeit būtu jāpiebilst tas, ka atsevišķos gadījumos nodokļu paaugstinājums nedod to efektu, ko no tā sagaidē, jo tas izkropļo ekonomisko aktivitāti. Kolēģis no Eiropas Centrālās bankas Šuknehts, kurš ir izpētījis vairāk, faktiski gandrīz visu pasaules valstu izdevumu efektivitāti un šo valstu ekonomikas efektivitāti un viņš ir pierādījis, ka no efektivitātes viedokļa optimālais izdevumu īpatsvars iekšzemes koprodukta ir ap 35%. Samazinot valsts konsolidēta kopbudžeta izdevumus par 400 miljoniem latu, mēs panāksim izdevumu ziņā, mēs panāksim 2007. Gada izdevumus. Savukārt neveicot izdevumu samazināšanu, neveicot budžeta konsolidāciju, mēs diemžēl riskējam pirmkārt neizpildīt Mastrihtas parāda kritēriju, jo parāds tādā gadījumā sasniegs līmeni virs 60% no iekšzemes koprodukta, un tas palielinās jau tā nozīmīgas procentu maksājumus, ko mēs katru gadu maksājam par parādu apkalpošanu. Un procentu maksājuma apjoms šādā gadījumā faktiski sasniegs pašreizējos izdevumus izglītību un veselības aprūpei. Budžeta sagatavošanai jābūt ātrai. Katrs mēnesis nākamgad šo te procesu pagrinot mums izmaksās 35 miljonus latu mēnesī, līdz ar to konsolidācija būs jāveic vēl lielāka nekā 430 miljonu latu. Tas arī ir jāņem vērā šajā gadā, kurš ir raksturīgs ar to, ka oktobrī mūsu valsti ir Saeimas vēlēšanas. Turklāt no laikus pieņemta budžeta mēs daudz ko iegūsim, izzūdīs neziņu un spekulācijas par budžeta veidošanu un visādas baumas, stabilizēsies ārējais parāds un atjaunosies mūsu valsts konkurētspēja. Tas ļaus uzlabot kreditreitingu vērtējumus, tas piesaistīs investīcijas un radīs mūsu valstī jaunas darba vietas. Savukārt, ja tas netiks darīts laicīgi, tad spekulācijas atjaunosies un viss notiks notiks otrādāk. Tad pastāvēs, pirmkārt, tas ir ļoti svarīgi, pastāvēs bažas par nodokļu celšanu, jo veicot konsolidāciju pēdējā brīdī, tas varētu būt vienīgais instruments, kas paliks, un tad mazinās ekonomisku aktivitāti un budžeta ieņēmums. Tad ir nepieciešams jau šobrīd ķerties klāt pardomātiem struktūrālām reformām un budžeta sagatavošanu nākamajam gadam.